Slavējies. Un es varu izlasīt varbūt 75. psalmu lūdzu. Asafa dziesma dziedātāja vadonim dziedama pēc nesamaitā. Mēs tev pateicamies, Dievs, mēs pateicamies, ka tavs vārds ir tuvu, tavi brīnumi top slavēti. Kad es īsto laiku pratīšu, tad es it taisni tiesāšu. Zeme un visi viņas iedzīvotāji trīc, bet es viņas pīlārus esmu stiprinājis. Sela. Es sacīju uz tiem lielīgiem, nelielāties, un uz tiem bezdievīgiem nelapojieties ar varu, nelielāties ar varu un nerunājiet tik pārgalvīgi, ka nekāds palīgs nedz no rīta puses, nedz no vakara puses, nedz no tūkstneša kalniem. Bet Dievs ir soģis, kas citu pazemo un citu paaugstina, jo tam kungam biķers ir rokā, kur stiprs vīns pa pilnam iejaukts. Un viņš dod no tā dzert, bet visiem bezdievīgiem virs zemes būs dzert un izsūktās mielas. Bet es to pasludināšu mūžīgi, es dziedāšu Jēkaba dievam un salauzīšu visiem bezdievīgiem galvas, ka taisniem galvas to paaugstinātas. Ragus tur tā kā ir tā jaunākā versijā. Salauzīšu visiem bezdievīgiem ragus, ka taisniem galvas to paaugstināts. Slavējies. Nu, lūk, tātad atkal kāds no šiem te dieva pasludinājumiem, kurā Dievs, augstais kungs, visradītājs, lūkojās uz cilvēkiem, un viņam nav vienalga, ko cilvēks dara. Tad diezgan nav vienalga. Un tas viss ir ar tādu draudu mūsu rīcības rezultātam, ja, kad tas kungs ir tiesnesis, viņš ir soģis, kas citu pazemo, citu paaugstina. Viņš ir tas, kas pazemo un kas paaugstina. Un viņa rokās ir šī tiesa un novērtēšana, un mēs katrs nāksim viņu priekšā. Tas faktiski to nozīmē. Ja. Un kādas mūsu dzīves ir sanākos, kas mums tur ir it kā nejauši gadījies, bet faktiski kā Jēzus saka, kas sirdī ir, tas nāk ārā. Ja? Tad, kā tā veids, dariet, tas svarīgākais ir, kas ir mūsu sirdī, nevis tam dēļ, kad vienalga, ko mēs darām, galvenais, ka sirds labi, kas tāda mānīšanās milzīgi ir un blēdīšanās, bet gan no tā, kas sirdī ir atkarīgs no tā, ko mēs darām. Un rezultāts tiek novērtēts, kas ir izdarīts, ja? Kas ir rezultāts sirds darbībai, ja. Nu, jā, tāds lietas. Nu, un šeit interesanti ir tas, par ko šeit iet runa faktiski, ir tādā pāntā, es sacīju uz lielīgiem nelielieties, un uz bezdievīgiem nelepojieties ar varu, nelielēties ar varu, un nerunājiet pārgalvīgi, tik pārgalvīgi. Jo Dievs ir soģis, tas ir taisno galvas tiks paaugstinātas, un tātad bezdevīgo, jeb to, kas lielās, lepojās, vai ar varu, vai kas var nebūt, ja, ar pārgalvību, augstprātību, viņu ragus, un ragi ir spēka tāds simbols. Ja. Bet taisniem galvas tiks paaugstinātas, viņu ragi tie tiks salausti. Mēs gan šeit varam tā uzvesties, ja, bet tam būs rezultāts, tam būs sekas gan mūsu dzīvē, gan Dieva tiesas priekšā. Un šis temats iet cauri visām lietām, ja, kad tas kungs ir tas, kas paaugstina un kas pazemo. Ja. Dievs ir soģis, kas citu pazemo, citu paaugstina, un viņš teica stāsta pēc kādiem parametriem tas notiek. Ja, šeit. Augstprātība, lielums, lielība, patiesībā lepnums un kaut kādas lietas, kas iet cauri arī kristīgai draudzē ļoti daudz un viena no tām lietām, būtiskajām lietām, kas ietekmē mūsu dzīvi un noliek mūs šajā te pozīcijā, sacīju uz lielīgajiem nelielieties, bezdevīgiem nelepojieties. Bezdevīgais tas, kas dara savu prātu, tas nedara Dievu, kas neņem Dievu prātu vērā. Bezdevīgais tas ir, kas iet pa saviem ceļiem. Tas ir bezdevīgais. Viņš varbūt
ticīgais, jau kristietis, bet viņš iet pa saviem ceļiem, un tad viņš Bībelē tiek sauc par bezdievīgo. Nelepojies ar varu, tātad viņam var būt vara, bet viņš nedrīkst lepoties, ja? Nelielies ar savu varu un nerunā pārgalvīgi. Tas nozīmē to, ka cilvēks pats paaugstinās, nav kā autoritāte, kas viņam ir dota, skolotājiem ir autoritāte klasē, ja uzņēmuma vadītājiem autoritāte ir, prezidentam ir autoritāte, tas viņu reāli nepaaugstina Dieva priekšā, bet viņam vienkārši ir pienākums tāds, ja? Ir mācītājiem daudzē tas pats ir sludinātājiem, ja? Ģimenē, teiksim, tēvam, vīram, kas varētu iedomāties, paaugstināties, ja? Ja kaut kā savādāk. Bet tas kungs ir tas, kas to dara, ja? Mēs sevi paaugstinām, mēs nokļūstam tādā jocīgā pozīcijā. Un te ir viens interesants vārds, kas ir cauri visiem svētajiem rakstiem, un kas ir ļoti būtiski ietekmē mūsu rīcību. Un tas ir, kas tiek saukts par lepnumu. Ja? Un te ir arī, mēs ņemam Jākaba vēstuli. Tieši mēs pēc tam to bieži lasījuši, bet, teiksim, pielikt tam pirkstu klāt. Teiksim, Jākaba 4, to pašu izlasam, to smuko vietiņu. Jākaba 4. No 4. Jūs laulības pārkāpēji un laulības pārkāpējs, vai jūs nezināt, ka šīs pasaules draudzība ir Dieva nīšana? Kas tad grib būt pasaules draugs, tas paliek Dievam par ienaidnieku. Jeb vai jums šķiet, ka tas raksts velti saka tam garam, kas iekš mums mājo, gribās pret to skaudību? Bet viņš dod lielāku žēlstību, tādēļ tas raksts saka, Dievs lepniem turas pretī, bet pazemīgiem viņš dod žēlstību. Tad padodaties Dievam, stāviet vēlnam pretī, tad viņš bēgs no jums. Nāciet tuvu pie Dieva, tad viņš nāks tuvu pie jums. Šķīstiet rokas, jūs grēcinieki, un dariet sirdis šķīstis, jūs divprātīgie. Esiet bēdīgi un noskumuši un raudāt. Jūsu smiekli, lai pārvēršas par vaidiem, un jūsu līksmība par skumību. Pazemojieties tā kunga priekšā, tad viņš jūs paaugstinās. Neaprunājiet citu brāļi. Kas brāli aprunā un savu brāli tiesā, tas aprunā bauslību un tiesā bauslību. Bet ja tu bauslību tiesā, tad tu neesi bauslības darītājs, bet tiesātājs. Bet viens vienīgs ir tas bauslības devējs un tiesātājs. Tas var pestīt un nomaitāt. Kas tu tāds esi, ka tu citu tiesā? Jā, tad faktiski šeit ir runa atkal par vienu tā lietu, par paaugstināšanos un pazemošanos. Ja? Teiksim, no tāda aspekta tas nav viss, protams, tad daudz kas vairāk ļoti blīva šī visa Jākaba vēstule ir, bet arī šī vieta. Bet mēs esam tādu izvilkt laukā, mēģināt tāds asak no tā, ir tādu saturu, un šeit ir Dievs lepniem turas pretī, bet pazemīgiem dod žēlastību. Ja? Pazemojieties tā kunga priekšā, tad viņš jūs paaugstinās. Ja? Neaprunājiet citu brāļi, kas savu brāli tiesā, tad tu paaugstinies pār pa brāli. Ja? Tas ir lepnums. Ja? To šeit tas iet cauri. Ja? Tieši šis te aspekts. Ja? Šeit ir konteksts ļoti skaidri savilkts kopā. Tā ir pasaules lieta, pasaules kunga lieta. Pasaules, kas paliek pasaules draugs, ir Dievam par ienaidnieku. Ja? 5. jāizlas ir 5. pants no tās jaunākās versijas, kad viņš mums te ir. Jeb vai jums šķiet, ka raksts vēl saka, Dieva gars, kas mājo mūsos, ir pārņems līdz skaudībai, tad viņš grib mūsos mājot. Viņš nevar mājot, nevēlas, nemājos tur, kur pasaules gars, tur, kur ir paša paaugstināšanās, ir lepnums. Tūlītās tas ir rakstīts, bet viņš dod lielāku žēlastību. Tievs lepniem tas pretī, bet pazemīgiem viņš dod žēlastību. Viņš nemājo, nevar mājot, nemājos dvēselē, jeb sirdī, kurā dzīvo lepnums, ir paša paaugstināšanās, kas ir vēlnišķīga īpašība. Ja? Un šeit tūlītās tas seko tālāk. Ja?
padodieties Dievam, stāvēt pretī vēlnam, tad viņš bēgs no jums, tas ir pilnīgs konteksts tam, ja? Tad vēlns, ko dara? Viņš mēģina paaugstināt. Kas notiek Ēdens dārzā? Ja, Ēdens dārzā vēlns teica, paaugstinies cilvēkam, ja? Paaugstinies, tad būsi kā Dievs, ja? Paaugstinies, tad Dievs kaut ko slēpj no tevīm, ja? Bet tu būsi tagad, tu iedomājies, kāds tu būsi varens, kas viss tad tev būs, ka tu būsi iegrābies tajā auglī, ja? Kas tev, ko Dievs teica nedarīt, ja? Un tagad tu esi gudrāks, tu zināsi, kad vajag kost īsti, ja? Un es te interpretēju. Nu, jā. Es saprotu, tāda brīnišķīga vieta, ja Iesajas 14 nolasīt, kas ir demonstrējuši šo te piederību šim garam. Iesajas 14. Te ir tātad garāks tas teksts, varbūt mēs nelasīsim te, ir tiek tas pravietiski aprakstīts Sātans un viņa rīcība un krišana, var teikt tā. No kurienes mums var lasīt? Nu, pieņemsim no 10. Tie visi runā un saka uz tevi, ir tu esi palicis bez spēka, it kā mēs, tu mums palicis līdzīgs. Tava greznība nogrimus ellē un tava kokļu skaņa. Kodas būs tavas cisas un tārpi tavs apsegs. Kā tu esi kritis no debesīm, tu rīta zvaigzne, tu ausekļa dēls? Kā tu nocirst zemē, kas tautas pārvarēja? Un tu sacīji savā sirdī, es uzkāpšu debesīs, es paaugstināšu savu goda krēslu pār Dieva zvaigznēm, es apsēdīšos uz sajiešanas kalna ziemeļu galā, es uzkāpšu pa debešu kalnos, tam visu augstajam es līdzināšos. Tiešām, ellē tu esi nogāsts, pašā bedres dziļumā. Slavu Jēzum. Nu tad, lūk, kāds tāds tas ainās, tas, ko viņš vēlējās, tad tu sacīsi savā sirdī, uzkāpšu debesīs, es paaugstināšu savu godu krēslu pār Dieva zvaigznēm un apsēdīšos sajiešanas kalnu ziemeļu galā. Nu, jā, tad ļoti interesants apraksts par viņu un šo personību un šo visu notikumu, bet mēs varam redzēt, ka būtība ir paaugstināšanās. Ja? Lepnums ir paaugstināšanās būtība, un lepnums ir demoniska īpašība, kas paaugstina cilvēku savās acīs. Ja? Šis te paša paaugstināšanās būt augstākam pat par Dievu, ja zināt labāk par Dievu, un to viņš ieskaidroja cilvēkiem, un cilvēki tam uz tā krita, un tur bija šī lepnuma sadaļa iekšā, šī sēkla. Ja? Un kas augsts, mēs pastamies uz pasauli, kāda viņa ir šodien, viņa ir pilna ar lepnumu. Viss miesas lepnums un bagātības lepnums un viss tās filmas, ko tiek barots jaunieši, un mēs paši un grāmatas un žurnāli, kas jau vairāk nav tagad internetu žurnāli, ka viss viņa ir lepnumi un cilvēki ir saindēti būt lepni. Un būt lepnām to māca visiem. Līderu skola kristiešiem. Ja? Līderu skola. Tu paaugstinies par citiem, tas vārds līderis nozīmē to. Ja? Tajā pašā laikā Dieva vārds saka, nesaucieties par līderiem, jo viens ir jūsu līderis, Kristus. Līderis skola. Un tā kā viss tas ir normē, tad ir būt cilvēks, tev jāatrod līderis skola, bet tas ir cilvēku barot pašu paaugstināšanos. Ja? Šo te visu lietu. Ja? Un tas ir tāds pasaules gara tāda viltība, kas lien iekšā draudzēs, viņš visos gadsimtos ir gājis iekšā, jau no pirmajiem gadsimtiem. Jūdas Iskariots arī zināja labāk, ja? Kā vajadzīgs ir. Viņš kritizēja citus, kurnēja un apsūdzēja un domāja, kāpēc, ja es nedaru pareizi, es viņam tagad parādīšu kā. Nu, kā tur būtu bīstami, mēs nezinām. Nu, tā var tā kā stādīties priekšā, kas varbūt nav pareizi. Bet šī te viena lieta par šo lepnumu ir kaut kas tāds īpašs Dievam pret šo lepnumu, ko viņš ārkārtīgi ienīst.
Un diemžēl arī mēs un draudze ir pilna ar šo te sēklu lepnumu. Ja? Un, labi, protams, ilasīt dažas vietas no sakāmiem vārdiem. Ziniet, es tā pa lietu tādu ir. Es tā pa grāmatu bībelē sakāmie vārdi. Zalmana pamācības, ja tad Glikā viņš sasās sakāmie vārdi. Angliski viņš ir preachers bija pareizi, ja? Pareizi? Jā. Tad sakāmie vārdi 6. nodaļa. 6. nodaļa no 16. Lūdzu. Šās 6 lietas tas kungs ienīst, un tā 7. viņam ir negantība. Lepnas acis, melu mēle un rokas, kas nenoziedzīgas asinis izlej. Sirds, kas negantus nodomus perē, kājas, kas mudīgas uz ļaunu skriet, viltīgs liecinieks, kas droši melus runā un kas ķildu ceļ starp brāļiem. Jā, lūk, tātad, ko tas kungs ienīst? Tas nav vienkārši tās pat, tas ir ienīst. Tas ir tas, ka runā svētais gars šeit, ja, tad saprast, ja, viss tā ir konteksts, kas priekšē. Tad viņš ienīst numur 1. Lepnas acis. Un tas ir, kad mēs ar lepnumu paskaties uz mani. Ja kāds es esmu, tu to nesaproti, kāds es esmu. Un interesanti, kad es biju tikko atgriezies, es turpināju būt daļa no kaut kādas teozofijas klubiņa un tam izjām lietām un visu tām austrumu gudrībām un pārējām lietām. Un tur iekšā viena lieta bija, es esmu gudrāks par citiem, jo man ir slepenās gudrības. Es gan arī esmu kristies tā kā tu, bet tāds naivuts, bet es gudrs. Ja, tā ir pilnīgi demoniski tāda lieta faktiski. Ja? Un diemžēl daudz arī no kristiešiem vai no māsām to uztver vieglprātīgi, ja? un piedalās šajās visās noslēpums, tu uzzimās noslēpumi. Ja? Un viss tās misticisms un pārējais ir ar to saistīts ar šo te, ka tu būsi piedalīgs pie kaut kā slepena un zinās vairāk kaut kādā rituālā, jeb biedrībā, jeb kas tas arī nebūtu viss, un tev būs īpašs kaut kas, un pilnīgi tāds kā vēlna valoda. Un šeit tas arī ir lepnas acis, melu mēle, rokas nezīgs asins, vai arī melījāt. Sirds, kas negāns nodomus perē, kājas smudīgi un ļauns skriet, viltīgs liecinieks, droši nosanā. Es ķildu ceļu starp brāļiem. Atkal tas pats, ja? Bet tas viss iesākās faktiski ar šo te lepnas acis. Ja? Un tā mums liekas, ka lepnas acis, protams, ka es esmu labāks par citiem, gudrāks, un man labāk sanāk. Kurš to nezina? Ja? Kad man, jeb tev, jeb kam, mēs vienmēr esam tā kā, kur tā pasaule nāk iekšā, tur iekšā šī sadaļa mēdz būt. Un tad, tas, kas ir nospiests, nabadzīgs, un tu gribi viņam tā palīdzēt, saka, iedomāt, paskaties, kas tu tomēr esi. Bet interesanti, šīs lepnās acis tiek salīdzināts ar nenoziedzīgu asins izliešanu. Kā tas patīk? Cik tas ir nopietni tomēr viss, ja? Tas ir tas pats, kas nenoziedzīgas asins izliet. Lepnas acis. Dieva priekšā tāda pat negantība. Es neesmu dzirdējis, ka tāda sadzīves ir kristīgo lepnumu kāds saukt par negantību. Mēs to vienkārši dzirdam, redzam, lietojam un ēdam un no tā pārtiekam. Ja, astotais tātad. Proverbs, nepareizais nosaukums pišķis, bet proverbs. Angliski tātad sakāmie vārdi. Tieši tas būtiski arī sakāmie vārdi. 8.13. Viens pantiņš.
Tā kunga bijāšana ir ienīdēt ļaunu, lepnību, augstprātību un ļaunu ceļu, un es ienīstu netiklu muti. Jā. Kas tad ir tas, kas bijājās Dievu? Ko Dievs sagaida? Ja? Tad tieši pretēji. Tad Dieva bijība ir pretējs lepnumam, ja? Augstprātībai. Dieva bijība. Un šeit ir, kas tad ir tas ienīst ļaunu un lepnību? Ļaunums. Tas ir skaidrs, to mēs ienīstam. Lepnību, to mēs ēdam. Traki, vai ne? Tā. Tad augstprātība. Tas pats rindā, ja? Ļauna ceļa. Netiklu muti. Ko tu lamājies, ja kaut ko tur lieto visādas vārds, ļoda un kas tur vairs. Un lūk, un tas ir vienā rindā ar lepnību, ja? Un augstprātība. Augstprātība un lepnība, tas pats iet kopā. Ja to mēs redzam, skaidrs iet kopā. Ļaunu, mēs tā nevērtējam, tā augstprātība. Ļaunu, ka būtu tas pats, kas un lepnība, tas pats, kas ļaunums. Vai netikls runas. Tā kaut kāds tas savādāks ir tas cilvēku viedoklis par šīm visām lietām. Ja? Nu, lūk, tad vēl 29.23, jo ir viens pāns. Cilvēka lepnība viņu gāzīs, bet pazemīgs gars panāks godu. Jā, visam vienkārši. Tad Dieva priekšā, kas pats paaugstinās, to viņš satrieks, kas pats pazemojās, to viņš paaugstinās. Pazemība un lepnība. Daudz, nevar viņas visu nosīt, viņas ir vienkārši ļoti daudzas, ja. Psalms ir Dāvida dziesma 119.21. Tu rāji lepnos, domzību nolādētos, kas no taviem baušļiem nomaldās. Tātad tas ir, lepnība ir kaut kas pretējs Dieva likumam pilnībā, ja? Jā, tas viss ir diezgan interesantā. Tagad Dāvida dziesma 101. Kas savu tuvākos lepeni aprunā, to es izdaudēšu. Kam lepnas acis un graznas sirds, to es necietīšu. Mans acis raugās uz uzticīgiem zemē, ka tie paliek pie manis, kas taisni sevi staigā, tas man kalpos. Lepnas acis un graznas sirds, to es necietīšu. Tas vienkārši nē. Vēlreiz nolasam Cefanijas 3. Ja? Mēs esam lasījuši vairāk kārtīgi viņu, bet šajā kontekstā viņu nevar izlaist, ja viņš runā tieši par šīm lietām. Cefanija. Cefanija 3 no 11. Tā dienā tu netapsi kaunā visu savu varas darbu dēļ, ar ko tu pret mani noziegusies, jo tad es no tava vidus atņemšu tavus lepnos lielītājus, un tu vairs nebūsi lepna manā svētā kalnā. Un tavā vidū es atlicināšu bēdu ļaudis, un pazemīgos tie pieļausies uz tā kunga vārdu. Izraēla atlikušie nedarīs netaisnību un nerunās melus, un viņu mutē neatradīs viltus mēli, bet tie ganīsies un apgulsies, un neviens tos netraucēs. Tātad no tavas vidus, viņš nebūs, tā draudze nebūs kaunā vairāk, jo no viņas vidus būs paņemt nost visi lepnie lielītāji. Tad viņi vairāk nebūs apkaunoti. Kas apkauno draudzi? Lepnums lielīgi. Iznāk, vai ne? Es atņemšu tavus lepnos lielītājus, un tad vairs nebūs lepna manā svētajā kalnā. Svētajā kalnā, Dieva kalnā nebūs lepnība. Tur vienkārši nedzīvos tā lieta. Tas ir skaidrs no Dieva vārda vecā vai jaunā derībā. Lepnība neiemanto Dieva valstību. Lepnība iemanto pazušanu. Ja? Visas cilvēks slāst kopā ar vēlnu, kas ir lepnības kronis. Ja?
augstprātības un lietības kronis, kas paaugstinās pār Dievu, ja? Un grib būt līdzīgs viņam. Un ko viņš arī pavadina cilvēku, ja? Pavisam vienkārši. Tā ir absolūti skaidri. Kas tad tur paliks? Tam, kam iet grūti, pazemīgos, tie paļausies uz tā kunga vārdu. Ko darīs lepnie, viņi nepaļausies tā kunga vārdu. Viņi manipulēs ar Dievu vārdu. Viņi lietos to pēc savas izvēles un vajadzības. Ja? Un ne mēs to tiesājam, bet viņš to tiesās, kurš ir kas. Ne mēs pateiksim, to es tāds, bet mēs uzmanīsim sevi. Kas ar mani? Ja? Jo mums iet visiem šķīvi un greizi. Ja? Tad, tas ir skaidrs pilnībā, kas notiks Dieva valstībā. Ja? Lukas 17, šī vienšķīga arī vieta, kas uzrunā arī ļoti tā vienkārši un skaidri par šo tematu, bet bez tā konteksta, manuprāt, viņi nemaz tik skaidri nerunājās. Ja? Bet šie konteksti, kad palasās, tad tā, Lukas 17, 17 ir 9, no 9. Nē, kaut kas nērtīgi. Es kaut ko izkļūdījos. Jā, Lukas 18, 9, jā. Bet viņš arī sacīja uz kādiem, kas uz sev pašiem paļāvās, kā esot taisni, un citus nicināja šo līdzību. 2 cilvēki gāja Dievu namā Dievu lūgt, viens farizejs, otrs muitnieks. Tas farizejs nostājies lūdz, pats pie sevis šos vārdus sacīdams. Es tev pateicos, Dievs, ka es neesmu kā citi cilvēki, laupītāji, netaisni, laulības pārkāpēji, vai arī kā šis muitnieks. Es gavēju 2 reizes nedēļā un dodu 10. tiesu no visa sava padoma. Bet tas muitnieks no tālienes stāvēdams negribēja nedz savas acis pacelt uz debesīm, bet sita pie savām krūtīm un sacīja, Dievs, esi man grēciniekam žēlīgs. Es jums saku, šis nogāja savā namā taisnots pār to otru, jo kas pats paaugstinājās, tas taps pazemots, un kas pats pazemojās, tas taps paaugstināts. Ļoti, ļoti pazīstams sižets, ja? Es domāju, ka lielākā daļa no mums ir piedzīvojuši, varbūt ne visi, protams, bet šādi attieksmi savā sirdī. Es varu teikt par saviem jā, ka tas tā ir bijis, un laikam tās lietas notiek. Ja? Mēs neredzam tā kā, kas notiek tajā muitnieka sirdī, mēs redzam tikai viņa uzvalku, jeb viņa Mercedes, jeb kaut ko tam līdzīgi, ja? Es teikt, tad Venķa gabals, ja vienā kaut kāds cits, tad nabaks, piemēram, tad klaidons, ja? Un tad kaut kāds mēs varam pateikt, tas tur kaut ko savā sirdī, es tur tomēr pasties, kā es esmu mazgājies šeit, ja? Bet kas viņam sirdī notiek, to mēs nezinām, ja? Mēs vienkārši paaugstinamies automātiski, tas vienkārši tā kā notiek čiks, un ir jau, ja? Un arī vai pat daudziem, ja, ka mums ir daudz labāk kā citiem, ja, tam līdzīgi. Pārējās lietas, tas ir lepnums, ja, un Dievs to ienīst. Un interesantais, ka Dievs turās pretī lepnajiem, ja. Viņš neļauj, ja viņš mūs mīl, viņš neļauj mūsu lepnumam iet cauri. Notikt. Viņš mūs klapē par to, ja. Ja viņš grib no mums iztaisīt cilvēks, ir rīks mūžgai dzīvībai. Ja Dieva žēlstība ir beigusies pie mums, ja, tad viņš mums ļauj būt lepniem. Jo tas ir veids, kādā viņš soda savus ienaidnieks. Viņš atļauj viņam staigāt lepnumā, un lepnais krīt. Lepnums ir krišanas priekšnosacījums. Ja. Cilvēks var visu dzīvi būt lepns. Bet mēs skatāmies pasaules cilvēkiem, kāds viņš pasties, ko viņš izdarīs, un kāds viņš tur ir malācis. Ja. Ja, tad Dieva acīs ir kaut kas cits un pilnīgi cits skatījums. Un viņš no mums sagaida, ka mēs stājamies pretī lepnumam, ja? Ka mēs to ienīstam. Un no lepnuma izriet visādi dažādas lietas. Ja? Brāļi ienaids izriet ja nicinājums, ja? Brāļi tiesāšana, kā mēs Jākaba vēstulē lasījām. Tas izriet no lepnuma, ja? No tā, ka es sev paaugstinu un to pazeminu savās acīs, jeb savu attieksmi, jeb darbiem un tā līdzīgi. Un tagad tas viss ir tā kopā, ja? Arī
vai paštaisnība, ja, kas ir numur 2. Var teikt, kas ir, ja patiesībā paštaisnība ir tas pats, ja, lepnums, bet grūti pateikt, kurš ir numur 1, kur ir 2, tas būtu pārsteidzīgi, bet kas Dieva acīs ir lielāks ļaunums paštaisnība, ir darīt savu taisnību, darīt savu gribu. Tas izriet no šī paša kārdinājuma, ja, no šī paša satieksmes. Un tas mūs pazudina, ja, šī paša taisnība. Mēs spējam novērtēt, ja, cik mēs esam lieli malači. Un es saprotu, jā, malacis vien tu visi tik labi izdarīja, viens tā nespēja. Tā ir pilnīgs tās lepnums, bet tas nāk iekšā mūsu sirdī, tas mums tiek tā kā iepotāts no pasaules gārā. Ja? Tas ir pasaules gars, par kuru Dieva vārds saka, stājies tam pretī, ja? Pazemojies, Dieva priekšā stājies pretī šim vēlnam, ja? Viņi šiem kārdinājumiem. Viņa kārdinājumi sākās ar šo lietu, ja tu to drīksti darīt, ja tu to vari un tu to vari dabūt, ja tam līdzīgi lietām, kas ir aizliegtas, ja? vai nav atļautas, ja? Nu, lūk, mums ir nolasīts no Jāņa. Pirmās Jāņa vēstules, Jāņa vēstule 2. nodaļā. No 15. Nemīlējiet pasauli, nedz to, kas ir pasaulē, jo kas pasauli mīl, iekš tā nav tā tēva mīlestība. Jo viss, kas ir pasaulē, miesas kārība, acu kārība un dzīves lepnība, tas nav no tā tēva, bet no pasaules. Un pasaule paiet, un viņas kārība, bet kas Dieva prātu dara, tas paliek mūžīgi. Nu, atkal, tas pats tieši, mēs nelasīt to pašu, tikai citādā kontekstā un citādiem vārdiem, ja, tad nemīliet pasauli to, kas ir pasaulē. Ja tu to mīlēsi, tu piepildīsies ar šo attieksmi. Ja? Tas notiek vienkārši čiks un ir. Ja? Tas ir vienkārši. Jo viss, kas ir pasaulē, tad viss, kas ir pasaulē, ir šis. Šīs 3 lietas tiek rezumētas Jāņa vēstulē. Ja? Kas tas mums ir? Miesas kārība, acu kārība un dzīves lepnība. Kārība miesai acīm skatīties, ja? Kā tur bija, kas tām acīm nekad nepietiek, kā Zalmans saka, nepietiek redzēt, viņš var skatīties un ziņkārība, tas ir tā kā Facebook atvērt vaļā un pēc brīža skaties stundu pagājusi. Tu domāji 5 minūtes, 8 stunda. Tas ir acīm nepietiek, viņš laika kaut ko kārot. Ja? Nu, lūk. Un tas viss finalizējās dzīves lepnība. Tas nav no tā, bet ir no pasaules. Un kā mums tā modernā kristietība māca dzīves lepnību? Kā dzīvot lepnu, baudīt dzīvi. Un tas kungs mūs sveita, un tas ne. Un mēs ejam bagāti, un viņi ne. Bet dzīvē tā nenotiek. Ja Dievs mīl cilvēku, tad viņš viņu pārmāca. Ja? Kā viņš mīl, to viņš pārmāca. Ja viņš atstāja mūs šajā lepnumā, tad nozīmē, ka viņš ir nolēmis mūs sodīt, ja tiesāt. Un mēs to tiesu saņemam paši savu maldīšanos. Arī vēstulē romiešiem 1. nodaļa arī par lepnumu šajā kontekstā. Ja? Nu, lūk, tāds diezgan skarba attieksme. Nu, un vēl būtu atgriezties pie pēdējās grāmatas, un mēs lasījām pagājušais viņu to. Bet šajā kontekstā ielasīt vēlreiz Laodiķejas draudzi 3.14. 14, lūdzu. Un Laodiķejas draudzes eņģelim raksti. Tā saka tas āmen, tas uzticīgais un patiesīgais liecinieks, tas Dieva radījumu iesākums. Es zinu tavus darbus, ka tu neesi ne augsts, ne karsts. Kaut jau tu būtu vai augsts, vai karsts. Kad tu no esi remdens un ne augsts, ne karsts, tad es tevi izspļaušu no savas mutes. Jo tu saki, es esmu bagāts un pāri bagāts, un man nekā nevajag, un tu nezini, ka tu esi nelaimīgs, nožēlojams, nabaks un akls un kails. Es tev dodu padomu, ka tev no manis būs pirkt zeltu, kas ugunī ir izdedzināts, lai tu topi bagāts, un baltas drēbes, lai tu topi apģērbts,
un tavas kailības kauns nenāk redzams, un svaidi savas acis ar acu zālēm, lai tu vari redzēt. Ko es mīlēju, tos es pārmācu un pamācu, tad nu iekarsies un atgriezies. Jā, nu lūk, tad šeit ir tieši tas pats, šis paklupinājums ir lepnībā, ja? Augstprātībā, kad ar mums viss ir kārtībā, ja? Perfekto. Viss labi, mums neko nevajag, un mēs atrodam tādu nišiņu, tādu ērtu, par kuru mēs tā kā pavadām savas dienas, tā sakot, un gaidām lielo Dieva godību, kas var nepienākt. Kāpēc? Tad nekad paša paaugstināšanās. Ja? Man ir viss kārtībā, man neko nevajag, ja? Man nav vajadzīgs nekāda atgriešanās, ne izmaiņa, nekas, un es esmu tik brīnišķīgs, tas kungs man tā mīl, viņš tikai gaida, ka varēs man nākošo bučeņu sūtīt. Ja? Un patiesībā izrādās savādāk. Skarbs tas ir, ja? Un tur ir tā lieta, ko viņš mīl, to viņš pārmāca un neļauj tam notikt, ja? Un ko viņš, kas ir tik ļoti lecīgs bijis, ko viņš atstāja savā prātā, ja viņš atstāja mūsu savā prātā, ja viņš mūsu lepnību mums nepārmāca, mēs esam nežēlastībā krituši Dievu priekšā. Un viņa dusmība biķeris gaida ceļa galā, ja? Tas ir lepnuma alga, jeb rezultāts. Paša paaugstināšanās, pār Dievu vārdu, augstprātība, paštaisnība, es daru visu labu, un viss labi sanāk. Ja nesanāk, tad vienalga ir labi. Dievs saka, tu griezies pie manis un saņemt. Un tāds paskāps tas viss teikums, bet kas tad ir tas, uz ko mēs tiecamies? Un uz ko mēs tiecamies ir Jēzus Kristus. Ja, Jēzus Kristus, un mums vēlreiz izlasīt Mateja 11. Mateja 11, ko Jēzus saka par sevi. Mateja 11. Tas 11, tad diezgan tāda nopietna teksta ir sākumā. Kapernaum, kas līdz debesīm paaugstināta, līdz zēlē taps nogāsta. Tiem sidāmai būs vieglāks dienā nekā jums, Betsaida. Un tāds diezgan tāds nopietns, ja tāds it kā viss kārtībā Kapernaumā paskat kādu brīnumu notika, ja, un kas tur viss tikai nebija, un tad, ja es dzīvoju, liekas, oho, tā tik ir vieta, ja mēs tur būtu, un kā tad mēs būtu sveitīti, un līdz zēlē tu esi nogāst, ja? Kāpēc? Tāpēc, ka tu nepieņēmi. Tu pieņēmi dziedināšanu, bet nepieņēmi Jēzu, nesakoji viņām, ja? Pieņēmi labumu, kas notika tur viss, un tās žēlstības, kas tur bija, ja? Kamēr viņš tur bija tajā vidū. Un tā pilsēta bija nolīdzināta pļava, tu nevari atrast, kur viņi ir, neviens ir pēcas, beigās viņi uzraka pēc kaut kādiem gadiem. Tagad mēs varam redzēt tādu rupas, tur bija to sinagogu, kur tas notikumi. Nu, es varbūt no 25. tad. Tanī pašā laikā Jēzus atbildēja un sacīja, es tev pateicos, Tēvs, debesu un zemes kungs, ka tu šīs lietas esi slēpis gudriem un prātniekiem, un tās esi zināmas darījis bērniem. Patiesi, Tēvs, jo tā tavs labais prāts ir noticis tavā priekšā. Visas lietas man ir iedotas no mana tēva, un neviens nepazīst to dēlu, kā vien tas tēvs, un neviens nepazīst to tēvu, kā vien tas dēls, un kam tas dēls to grib darīt zinām. Nāciet šurp pie manis visi, kas esat bēdīgi un grūtsirdīgi, es jūs gribu atvieglināt. Ņemiet uz sevi manu jūgu un mācieties no manis, jo es esmu lēnprātīgs un no sirds pazemīgs, tad jūs atradīsiet atvieglošanu savām dvēselēm. Jo mans jūgs ir laipnīgs un mana nasta viegla. Tālāk, tas ir Jēzus. Jēzus saka, kāds viņš ir. Un viņš saka, dari tā, kā es daru. Un tad tev būs nasta viegla kopā ar Jēzu. Ja? Mēs kādreiz šitā lasām tā, nu jā, mums tāda smaga nasta, nu tad nesīsim viņu kopā ar Jēzu, tad mums būs viegli.
Bet šeit iet runa par pazemību. Dievs lepniem stājas pretī, bet pazemīgiem dod žēlastību. Kas ir žēlastība? Ka tu vari izdarīt to, kas tev jāizdara. Tā ir žēlastība. Žēlastība ir, ka tu vari aiziet līdz mūžīgai dzīvībai un nonākt. Tā ir žēlastība. Tu to nevari. Bet tev tas ir jādara. Tas nav sēdēt automašīnā un vienkārši viss ir kolosāli. Ja? Bet tas ir darbs, tas ir grūtības, tas ir ciešanas, daudz lietas, kas tur nāk kopā. Ja? Bet tātad būtība šeit ir, es esmu ņemiet uz sevi manu jūgu un mācieties no manis, jo es esmu lēnprātīgs un no sirds pazemīgs. Tātad pretēji lepnumam, lēnprātība, nevis augstprātība vai dusmas, ja? vai niknums, uzbrauciens, lēnprātība un pazemība pretī lepnumam, paštaisnībai, viltībai, augstprātībai. Ja? Tāds ir Jēzus, un viņš saka, mācieties no manis. Es esmu lēnprātīgs un no sirds pazemīgs. Un tas ir tas, kas mums ir jāmācās. Ja? Mēs skatāmies uz pasauli, mēs saindējamies ar lepnumu un visām lietām, kas ir kontekstā to, ka mēs skatāmies uz Jēzu, mēs dziedinamies ar pazemību un ar lēnprātību, un nasta, kas mums jānes, kļūst viegli. Jo mēs neturamies pretī Dievam, ja? Mēs viņu paļāmies. Un neviens nevar tur ielausties iekšā, tikai tēvs un dēls, ko viņi izdomā, ja? Mēs nevaram to dabūt paši no sevis gudrības, mēs varam tikai dabūt melus un māņas un visu vēlmu padarīšanas, ja? Un visu vēlmu noslēpumus, ja? Kas tiek tā kā aicināt cilvēku, ka apgūst noslēpumu, darīs to un to, apgūst tādas metodas, vēl kaut kā sās un kaut kas tur notiks. Ja? Vienkārši viss ir mānīšanās. Es tev pateicos, Tēvs, debes un zemes kungs, tu šīs lietas slēpjas gudriem un prātniekiem. Tātad viņš ienīst gudrus un prātniekus? Nē, kas sevi uzskata par gudriem un prātniekiem. Kas paši paaugstinās par gudriem un prātniekiem, ka viņi zina labāk par visiem citiem. Ir tāda teoloģija, tāda kaut kāda, tad mēs visu par Dievu uzzināsim, kas notiek. Ko viņš mums neteica, to mēs visu uzzināsim un jums pateiksim. Vai ne? Tā nenotiks. Ja? Un Dievs viņiem nedod. Dievs lepnumam un augstprātībai un šai gudrībai, cilvēku gudrībai to nedod, tikai to, ko viņš izvēlas un kam viņš izvēlas. Visas lietas man ir nodots no mani tēvu, un neviens nepazīst dēlu, kā vien tas tēvs, nevis tēvu, kā vien tas dēls, un kam dēls to grib darīt zinām. Kad viņš parāda kaut ko par sevi, jeb savu valstību, tad ir tas parādīts, jau neko mēs to nevaram izspiest. Viņš pats tikai nāciet šurp pie manis visi, kas ir bēdīgi un grūtsirdīgi. Es jūs gribu atvierināt. Bēdīgi un grūtsirdīgi. Kā mums negribās tādiem būt? Un tomēr tā ir tā vieta, kur arī Jēkabs raksta, esiet bēdīgi. Tas ir pazemoties Dievu priekšā. Es to nevaru. Un tas kungs manu lepnu un augstprātību disciplinē, un tad man ir bēdīgi. Jānāk pie viņa un jāpieņem tā brīnišķīgā pazemība, un ko viņš dod. Slava Jēzum par to. Tiešām prieks. Un mūsu kungu, kurš mūs neatstāja mūsu grēkos un mūsu jaunumos. Ja? Lūk, es vēl nosiet, varbūt nobeigumā Dāvida dziesmu 131. Tas ir tādas ļoti būtiskas lietas, par kurām mums ir jādomā, jo tās lietas, kas mūs visus saindē, un kā mēs stāstījām par farizejiem un noskaidrojām, ka tas ļoti attiecās uz Dieva ļaudīm, ļoti attiecās un ļoti būtiski attiecās. Tas neiet mums garām kādā veidā, jā, un pasties, Ādams un Ieva bija īsti Dieva cilvēki, ne? Kur nu vēl vairāk ideālāk Dieva cilvēki. Un viņš čeks un saindē ar lepnumu. Tad ar to grēku, kur sastāvs ir lepnums, ja? kas ceļās šajā te indē, ja? Un Dievs saka, ienīst lepnums. Pazemība Dieva priekšā ir ienīst lepnumu.
tajā skaitā. Ja? Negatīva Dieva priekšā ir lepnas acis. Lepnums, ja? Lepnas sirds. Kas tas bija 131? Lūdzu. Dāvida svētku dziesma. Kungs, mana sirds nav lepna un manas acis nav greznas. Es netinos ar lielām lietām, kas man ir visai brīnišķas. Tiešām, savu dvēseli es remdējis un klusinājis kā bērnu, kas atšķirts no savas mātes. Mana dvēseli ir pie manis kā atšķirts bērns. Izraēla cerē uz to kungu no šī laika un mūžīgi. Slavu Jēzum. Lūk, kungs, mana sirds nav lepna, manas acis nav greznas. Es netinos ar lielām lietām. Tad jaunākā versija, kas man ir pārāk brīnumains. Tad nelien iekšā tur, kur nav man vieta, faktiski. Ja? Bet kā kontekstā šo te es, kad mēs lasījām, ka bija. Kungs, tu šīs lietas slēpjas gudriem un prātniekiem, un es tās darīju zināmas bērniem. Pēkšņi tas pats. Jā. Es nebāžos iekšā tur, kur Dievs man nevajag. Ja? Lepnībā kaut ko izstudēt, kaut ko dabūt, kaut kādas gudrības izsūkt, kaut ko mēģināt izraut no Dieva rokām kaut ko. Ja? Tad es esmu kaut kas tāds, kas to izdarīt, ja? Un tas Dievu tur nolikšu suriem. Lūk, es savu dvēseli esmu remdinājis un klusinājis. Sevi esmu pazemojis Dievu priekšā un cilvēku priekšā. Un, kad tas kungs mūs pazemot, tā ir žēlastība, nevis slāsts. Un es varu saka, Dievs mūs soda. Nē, Dievs mūs vēd pretī mūžīgai dzīvībai. Viņš nesod mūs. Ne jau vienmēr tā ir, bet lielā mērā tā ir. Tad āja lepnos, 119. psalms, nolādētais, kas no taviem baušļiem nomaldās. Lepnais nomaldās no Dieva baušļiem. Šiet savā ceļā. Viņš uzskata, ka viņš visu dara pareizi. Viņam nevajag ne Dieva padomu, ne kaut ko Dieva padomus, un kaut kas ir vajadzīgs, lai sev paaugstinātu, lai justos labi. Tas diezgan daudz attiecas arī uz svētā gara lietām, svētā gara dāvinām. Tas ir cits reizes semets. Un, lūk, tādas tās lietas. Šī te līdzība, Jēzus līdzība, kurā mums jāturās, arī, kas šeit pēc ir rakstīta, nāk no tā, ka mēs mēģinām ieraudzīt to dievišķo ceļu, dievišķo raksturu, dievišķo padomu, ja? Un ilgojamies pēc tā un skatāmies uz tā, ka mēs skatāmies uz Dieva valstību un ilgojamies pēc mūžīgās dzīvības, un solītās zemes, jaunās Jeruzalemes, kur lepnie neieiet, kur iet pazemīgi. Ja tu gribi tur nokļūt, ja es tur gribu nokļūt, tad mums ir nopietni par to jādomā. Tas nenotiek, diemžēl, tas nenotiek nejauši, kā tas tiek mācīts lielā mērā. Ja? Svētie raksti to neatbalsta, ka tas būtu nejauši, ka tu nejauši var nokļūst mūžīgajā dzīvībā. Nav tāds teikums, kas pārvar ir rakstīts. Tā kā tas lietas ir nopietnas un mums jāņemies vērā. Es kungs, lai mums palīdz.